Gāja jau tā kā uz beigām, viss likās, ka varētu beigt, bet tas Covid visu tā kā sašūpoja un baigi grūti bija pagājušā vasarā kaut ko jaunu tā kā uzsākt. Nu, un diet, un tā, tas ceļš varbūt tās nebija tik ļoti uzbruģēts, jo es biju gatavs vēl gadu vai divus startēt. Tu biji sarunājis Vilemsenu? Jā, es biju gatavs. Veco Vilemsenu pierunājis? Vai viņš mani bija pierunājis jā. Un bijām gatavi startēt. Tā kā, es jūtu, ka es varu. Bija forši arī tas, ka tā vasara bija savādāk. Priekš manis tas bijis, bija kaut kas cits. Es padarīju kaut ko citu. Tāds mass restarts, teiksim, nu, tā bija. Kaut ko citu, tas pats mocs. Nu, pie moča esmu. Tas ir solo mocs. Nu. Diviem riteņiem, bišķi nestabilāk. Un tās sajūtas nebija noķēris pa šiem gadiem? Tās nebija noķēris. Tiešām nē. Nē. Likās, ka tas pats jau vien ir. Nē, nav tas pats. Jā? Nē, tas pavisam savādāk. Nu, tas līdzsvars bišķi savādāks ir. Viņš ir šūpojās bišķi līdzsvars, vairāk. Līdzsvars, nu skairs. Labi, bet tagad es tā kā pieteicu iepriekšējā sarunā tā kā Gerts Gardejevs igauns. Klausies, nu viņam arī, es ar tā brīnos, 36 gadi, ja? Tev 38. Ja? Kā jūs vispār atradāt viens otru? Mums ir normāls kontakts bijis jau gadiem, teiksim, ar viņu un... viņam arī līdzbraucējiem bija kaut kādas veselības problēmas jā. Šogad. Un sākās Igaunijas čempionāts, un viņš pajautāja, vai es nevaru ar viņu nobraukt to Igauniju. Tas bija pagājušajā gadā, pagājušajā vasarā. Jā, un, jā. Un es aizbraucu. Kurš numuriņš tur jums? 3-5. Jā, rekur. Un es, principā viņš atbrauca nedēļu iepriekš uz Latviju, nostartēja vienu smarzu gonku stelpē tādu. Labi, viņš atbrauc. Jā. Viņš atbrauc pie četrkārtējā pasaules čempiona. Gerdam Gardejevam, viņš pat nav četrkārtējais Igaunijas čempions. Jā. Jā, ko tev līst tur pie viņa? Nu kas tev tas pa izaicināja? Nu, ko tu mocas jau? Es ja godīgi, es biju redzējis, kā viņš brauc. Man jā. Patika viņa braukšanas stils, man patika, kā viņam teiksim, tas tehniskais nodrošinājums, kā viņš izskatās, kā viņš pieiet tam visam, tas man bija svarīgi. Nu, kāds ir viņa stils? Nu, viņš ir kārtīgs. Viņš ir kārtīgs, organizēts, pārdomā visu. Un man likās, ka viņš ar mani var pabraukt labāk. Nu. Tagad tu padomāji arī par savu vecumu tajā brīdī? Jā. Jā? Tā apmēram, jā. Ka vajag mierīgu džeku blakus? Jā, nu, varbūt tās ne mierīgu džeku, bet nu, tāda bija tā situācija. Nu, Vilemsens to vienkārši iegāst kaut kur grāvī ar visu to taču. Gan jau, ka nē. Nu, es domāju, mēs bijām labi sagatavojušies. Vienkārši tā moča nebraukšana bija tik liela pauze, ka te tādā vietējā līmenī, tur, nezinu, man nakts vidū droši vien var pamodināt, un es būšu gatavs tam. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.